meklējam to zaļu pakājus. Šis ir tāds pavisam vienkāršs variants. Ļoti vienkāršs un to jebkurš var izdarīt pat tam, kuram abas rokas ir kreisās. Ir sarežģītāks, to, ko var tā kā stellē saust. Un viņš arī līdzīgs izskatās, bet nu, tur ir tad jābūt klāt meistaram un tad ir jāmāca. Un uz Jāņiem tad mēs gatavojam šādus paklājus un tur iekšā gan baldarjāns, gan visas pārējais, gan smilgas stiprumam, gan puķas smuklumam, gan ozols vīriešu spēkam. Un tad, kad viņi uztaisa, var taisīt cik grib, kaut vai līdz muzeju vārtiem, sien tik klāt striķis un tik sien klāt, ko grib. Tad viņi var pie sienas kārt, un viņš smaržo līdz nākošam gadam. Viņi var pirtiņā pakārt, un tad viņš, nu tā kā, kad ir tvaiks, tad viņš smaržo. Viņš dod spēku, jo Jāņu zāles visas ir un līgo zāles stipras. Un smukumu galu. Un arī, ja nu tādas ir piemēram līga, vai mēs taisam pirtiņu pirms kāzām, tad mēs viņai pirtiņā klājam šādu uz lāvas. Ne tikai tur saklātas, lai tās puķas tur nebružājas, bet tad ir tāds skaists paklājs. Un tad mamma, vīra, māte, draudzenes tur iepin iekšā katru savu pušķītu ar savu domu, iespļau pret rītiem, pret vakariem, lai viss ir kā vajag. Nu tad es aicināšu arī jūs tagad kaut ko ielikt tādu labu, kārtīgu, stipru domu. Ne tikai muzejam, ne tikai mums šeit, bet varbūt, lai uz katru sētu aiziet kāda laba un skaista doma.